Teikt, šobrīd Ventspils bezdarba līmenis ir 6,6% 29. martā, kas ir saskaņā ar nodarbinātības valsts aģentūras datiem, mums ir reģistrēti 1332 cilvēki. Un vienlaicīgi Nacionālā nodarbinātības veselības aģentūra informē, ka mums ir 205 aktuālās vakances. Ko nosaka tas līmenis? Šī gada 29. marta bezdarba līmenis rēķinot pret iedzīvotāju skaitu darbspēju vecumā uz 2020. Gada sākumu ir 6,6%, un tas ir par 0,2% augstāks nekā Kurzemē. Un es atvainojos, ka Latvijā 6,4% Latvijā vidējais ir 2, un par 0,2% zemāks ir nekā Kurzemē 6,8%. Jo jūs redzat, ka sestais mums ir zemākais rādītājs starp republikas, nu jau jāsaka, starp valsts pilsētām. Pirms gada, 30. martā, Ventspils pilsētā bija 1026 bezdarbnieki, un kā informē nodarbinātības valsts aģentūra, tad šie cilvēki nākuši klāt ir, ņemot vērā, ka galvenokārt ir palielināšanās bijusi uz valsts akcijas sabiedrību Latvijas dzelzceļš iepriekš paziņot ar darbinieku skaita samazināšanās apjomu. Un arī uz COVID-19, protams, negatīvā ietekme, galvenokārt apstrādes rūpniecībā, ēdināšanā, izmitināšanas, strādājušie. Tā kā es jums teicu, ka ļoti svarīgi ir tikt galā ar šo COVID-19. Nu un saskaņā ar šo nodarbinātības valsts aģentūras sniegto informāciju, Ventspils filiālei uz 29. martu šogad ir 205 aktuāls vakants, 44 profesijās, es tur paskatījos, nu viņas ir tiešām dažādas, ir tādas, kurā, nu, protams, ir vajadzīgi ir dažādi līmeņi izglītība, bet par to viss var, tur ir dažādi portāli minēti to, bet viens arī Ventspils LV, kur to viss var redzēt un jāsako līdzi. Zināmā mērā tāda priecīga ziņa ir tā, ka ir šonedēļ ir atsākušās mācības pirmām, ceturtām klasēm skolēniem. Kā es, nu, man bērni jau ir pār pa 30 abiem, un mazbērni ir vēl galīgi jauni, bet es pajautāju te darbbiedriem, viss ir ļoti apmierināti ar to, ka bērniem ir iespēja iet mācīties klātienē šiem mazajiem, jo viņi nāk mājās vairāk, nu jā, jau arī noguruši ir arī, bet viss tā mācība procesa ir, viss ir tā dzīve, viņiem notiek jau citā kvalitātē jau notiek. Ir arī vairāk ir nekā 50 skolēni, tas ir apmēram 4% no 1500, kas ir apmēram šie pirmās ceturtās klases, kas izvēlējušās apmācību veidi, apmācība ģimenē. Tad vecāki raksta iesniegumu skolai, skolas saskaņo to ar izglītības pārvaldi, jo šādā gadījumā mācības satura apgūst ģimenē un par to ir atbildīgi jau vecāki. 5.–12. Klasēm ir savukārt iespēja ir organizēt mācības ārtelpā, tas ir katra diena, ja tā var teikt, pa 40 minūtēm, tas ir 2 stundas nedēļā. Katra skola tur izvēlas kopā ar vecākiem, vai tas ir sports, vai tas ir kāds pārgājiens, bet tiem notiek mācības attālināt, un tad ir iespējas vismaz šīs 2 stundas nedēļā satikties kopā, mācīties, nu un vismaz satikties, ja tā var teikt. Ļoti svarīgi lēmumi mēs pat pieņemām domē, kad aizsaistībā ar bērndārdz audzinātājiem. Kad tagad bērndārdz audzinātājs visas strādās no slodzes, kam bija 0,85, noteikti uz pilnu slodzi. Jo jau otro mācību gadu Ventspils pirmskolas izglītības iestādēs realizē kompetenci pieejām balstīt mācību saturu. Un kas tur ir būtiski ir mainījies, tas, kad ir vēlams nodrošināt abu grupu pedagogu darbu vienlaicīgi. Ja līdz šim bija, kad šie abu pedagogu vienlaicīgi strādāja 1 stundu dienā, tad tagad tas ir 3-4 stundas dienā. Viens, piemēram, darbojas vairāk ar nelielu bērnu skaitu, bet otrs var veikt individuālā darba ar izglītojumu gan mācībās, gan arī saistībā ar uzvedības grūtībām. Tātad, ja iepriekš bija 5 stundas nedēļā, šāds darbs, tad tagad viņām ir 17 stundas un abiem šiem ir pilna slodze. Mēs šim mērķim esam paredzējuši budžetā 375 tūkstoši un tas ietekmēs, nu pozitīvi ietekmēs
200 pedagogus. Tātad ar 1. aprīli mēs sākam to darīt. Šodien iznāk, ne šodien. Ļoti patīkam ziņu mēs nu pats saņēmām, ka gada balvu medicīnā, ir tāds 2020, nu, kas notiek 11. Gadu, un to organizē Latvijas ārstu biedrība, ir balvu kā gada vecmāte, ieguva Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca vecmāte Diāna Zaļevska. Viņa jau Ventspils slimnīcā strādā kopš 1984. Gada un regulāri saņem šo māmiņu pozitīvās atsauksmes, domāju, arī ne tikai māmiņu, par sirdsnību un profesionalitāti. Tāpat Diāna arī 2014. Gadā saņēma Ventspils pilsēta domas balvu. Tā kā sveicam Diānu Zaļevsku ar tādu atzinību jau valsts mērogā. Nu, pat mēs vakar Ventspilsī varējām izlasīt, ka 31. Martā pēdējo darba dienu Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas zemdību nodaļas vecākā vecmāte aizvadīja Gunta Cērpa. Viņa nostrādājas vairāk kā 45 gadus, bet iznāca tieši, viņa saka, vai 1. aprīlē, ka bija sākus, tieši 45 gadus, un palīdzējus nāk pasaulē vairāk nekā 1000 bērniņiem. Ļoti patīkam, kad es izlasīju, un arī slimnīcas vadītājs man teica Lāčkungs, ka turpmāk viņa arī tomēr strādās dzemdību nodaļā, bet par pēcdzemdības aprūpas vecmāti ir. Jo ļoti svarīga, ka saglabāt ir Cērpas kundzes pieredzi, nu, profesionalitāti un to nodot tālāk. No 1. aprīļa tātad vecākā vecmāte ir mūsu Baiba Mincenberga. Sācies ir pavasars un, kā informē pašvaldības SIA Ūdeka, šobrīd pilsēkā tiek veikta aku lūku līmeņošana un nostiprināšanas darba. Jūs redzat, ka pavasarī, kas ir vienmēr saistīts ar temperatūru un grunts svārstībām, nosēžas šīs lūkas ir nepieciešams gadījumā, tad viņas līmeņot. Ja Ventspilnieks skatās, ir veidot gan tie betona gredzena apkārt, ir gan tur ir izmanto sausā grants vai sausā betona maisījuma pievēršana, bet ļoti svarīgi, lai tu braukt pa ielu un viss būtu līdzensi. Es pats, ka kādreiz braucu skatos, tad es redzu, ka es tā nojaušu, ka iebrauc ir kāds ciemiņš Ventspilī, jo viņš tā brauc un līkumā ar tām akām, tā vienmēr tā mēģina braukt ir. Nu, mēs braucam droši, bet vienmēr kaut kas notiekas, tāpēc es aicinu arī tieši Ventspilniekus, arī tagad, ja viņi redz, ka kaut kur ir šīs akas nosēdušās vai grab, es pats esmu lasījis, ka Ventspilnieki informē gan laikrakstā Ventsbalsts, gan portālā, un arī informēt Ūdeku var dispečera dienas pa telefonu 63 66 115 vai rakstot e-pastu uz dispečeriem Ūdeku, bet nu katrā ziņā jūs jau zināt, ka mēs Ventspils domi pieņemam arī iedzīvotāju ierosinājumus gan portālos, gan mūsu telefons, es zvanīti, tā kā, lai mēs varam sakārtot ielas, lai atbilst tā, ka varam braukt. Tāpat informēti, kad ir uzsākti, uzsākti darbi pie sabiedriskā transporta pieturvietas centras labiekārtošana, tur ir nomainījis tos soliņus demontēs, ir arī to sienu, uz ko viņi ir atrodas šie soliņu demontējuši un uzbūvēs jauni. Un būs pavisam jauni soliņi, kuri, kā informē komunāla pārvalde, tiek izgatavot no īpaši sarkankoka sapelli, kur lietas laikā uzsūc savu mitrumu un iekrāsties sarkanā krāsā, un tāpēc nav nepieciešams speciāli apdara, kā viņš ir noturīgs, gan pret klimatiskiem apstākļiem nebojas. Tāpat šīs sēdvietas tiks mainīts arī pārējās autobus pieturās, un mēs esam plānojuši to darbus pabeigt līdz māja vidumu. Arī šogad, kā jau tas tā ierasts, mēs esam budžetā paredzējuši vairāk kā 200 tūkstoši pašvaldības budžeta līdzekļi, lai būtu atvieglinājumi sabiedriskā transporta braucējiem. Tie ir gan pensionāri, gan bērni, gan skolēni, studentiem, gan bāreņiem un bez vecāku gādību palikušiem bērniem, personam arī ar invaliditāti un citām grupām. Vairāk kā 200 tūkstoši mēs šogad esam tam paredzējuši finanses budžetā. Nu pat 27. 28. martā ir norisinājis pašvaldības Ventspils labējuši kombinātas pašvaldības SIA uzņēma organizēt bīstamu atkritumu savākšanas akcija, kuras laikā iedzīvotāji ir nodevuši, kā mūs informē, uzņēmums 121 kg bīstamu atkritumu. Un ko tad Ventspilnieki visvairāk ir nodevuši šeit? Dienas gaismas spuldzes,
vecās laka un krāsa pārpalikums ir izstrādāt eļļu un baterijas. Gan uzņēmums, gan, protams, arī pašvaldība doma, ja mēs sakām paldies iedzīvotājiem par šo atsaucību un arī par vēlmi bīstamos atkritumus nodot atsevišķi no pārējiem atkritumiem. Lai arī kā mēs katrs cenšamies, mēs jau Ventspilnieki ir aktīvi, atpūsties, būt fiziski aktīviem. Mums ir arī aktīvais sports ir notiek, un tas ir, piemēram, svārcēlē, ko šodien es vēlos pateikt, jo no 3. Līdz 11. Aprīlim Krievijas galvaspilsētā Maskavā notiks Eiropas čempionāts svārcelšanā pieaugušiem, kurā piedalīsies Ventspils olimpiskās vienības sportists Ritvars Suharevs, Artūrs Plēsnieks un Artūrs Mežīnskis, kā arī mums ir otra programma, Ventspils augstas klases sagatavošanas centrs, un tā sportists Lats Prokofjevs. Un, protams, treneri, kā jau mēs visi zinām, ir Eduards Andruškevičs un Viktors Čerbatiks. Ir attiecīgi, būs tā teikt, publicēti tie ir man laiki, kā rakstīts, kurš ceļš 6., kurš 7. aprīlī, kurš 8. Un, protams, mēs ceram, ka pretendenti uz medaļām ir gan Ritvars, gan Artūrs, gan Armands Mežīnskis. Ļoti svarīgi, ka šīs Eiropas čempionāts ietilpst Tokijas olimpisko spēļu kvalifikācijas sistēmā. Un tu ļoti ņem vērā šo reitingu, un šobrīd pasaules reitingā Ritvars Suharevs ir 10. Un Artūrs Plēsnieks ir 8. Vietā. Mēs arī Ventspils olimpiskās vienības ietvaros ir šiem sportistam esam piešķīruši finansējumu. Ritvars Suharevam tas ir 5000 eiro, Artūram Plēsniekam 6000 un Armandam Mežīnskim 1500. Tojas pavasars, protams, mēs visi vēlamies vairāk saulīti, siltumu. Pagājušā sestdiena tāda bija, bet šobrīd atkal laiks ir tāds vēsāks ir. Bet neskatoties uz to, jau nedēļas sākumā Ventspils labiekārtošanas kombinātu apzuļumošanas iecirku un puķu sievas meitenes ir uzsākuši jau pavasara puķu stādīšanu. Pirmās 300 tumšas sarkanās un 300 baltas atraitnītes tika iestādīts jau 21. Marta rītā tildu dārs pie Amerikaļpakājā, kur mēs arī esbīgi godinājām komunistiskā genocīda upurus. Šajā pavasarī puķu dobēs un topirārijos plānots iestādīt vairāk nekā 80 000 viengadīgās pavasaras ziedes. Tas ir atraitnītes, prīmulas, mārpuķītes un gundegasi. Un tagad gribu vēl painformēt tāds interesants skaitlis, man liekas, tas ir liels skaitlis, ka papildus iestādītajām šīm pavasara puķiem, ko es jau minēju, dobēs pakāpeniski sāk ziedēt rudenī stādītās sīpopuķis. Un tas ir gandrīz 178 000 tulpes, narcises un krokuši. Un man liekas, ka ļoti nopietnas skaitlis, tā kā es aicinu pievērst uzmanību, sāk parādīties šie ziedi mums. Lai šajos grūtajos apstākļos kaut cik mēs var teikt, veidot mums to dzīvi interesantāk un daudzvērtīgāk ir teātra nams jūras vārti ir centušies, un kā man informēja Kurzemes filharmonijas vadītāja Migveļas kundze, ka ar rītdienu, ar 2. aprīli būs izstādīti Kaspara Zariņa uz saplākšņa veidoti darbi, kādi vēl līdz šim Ventspilī nav bijuši. Un tie būs apskatāmi jūras vārtu logos ir. Jūras vārtu logos, kā mēs zinām, mēs ejam Karlīns, jau tur ir logi, kas ir, un arī tur tālāk, kas ir kafejnīca, tā kā es aicinu visu Ventspilnieks iet skatīties, iespējams, šos vienreizējos Kaspara Zariņa darbus. Iepriekš jau mēs te runājām, kad es atceros pāris nedēļas atpakaļ, mēs par to, kad Gats Selderiņš, koktēlnieks, izgatavo šīs 7 zivis, skulptūras, zivju skulptūras, Līda Kalīnis, Plaudis, Rudulis, Karūs, Asaris un Rauda. Un tagad viņas ir, tas darbs ir pabeigts, viņas ir uzstādītas ir. Un kā man Kalsniekums informē, tad, ja jūs aizbraucat līdz Bušnieka ezera stāvvietai, peldvietai, ne tā, kur laivbās, bet šī krastā, kur peldvieta. Un tad, kad jūs sākat iet par to gājai taku braucēju apkārt, kas mums ieti, tad pirmajos 100 metros, uz pīpiķu pusi, kas tas ir, tad pirmajos 100 metros, jūs varat apskatīties šos interesantos
koka zivju sugas figūras ir. Es aicinu Ventspilniekus, jo, kā mēs zinām, viss šīs tā ļoti ir, gaitāk ir apmeklēts ir, un es domāju, ka tas tikai piedos vēl kaut ko mums interesanti paskatīties, jo viņas izskatījās, ka es Gvildēs skatījās diezgan līdzīgs ir. Mums tagad ir priekšā lieldiena brīvdienas, tā kā aicinu būt aktīviem. Daudz jau sociālās tīklos un visur tiek publicēts, kad mēs aicinām visus Ventspilniekus iesaistīties, ja tā var teikt, sniepūksteni štādīšanā. No 1. līdz 6. aprīlim tas būs Jūrmalas parkā, tur ir norādes, būs parādīts, kur tas notiek. Es paskatījos kartē, tas iznāk tā, ka nāk pie lielā enku riekšā, nu no stāvvietas, kas tā mums ir. No tās puses tad tur patasais to ūdens tilpu tur ir, bet būs norādes pašiem. Tur būs uz vietas, ir uz vietas arī, būs tāds niepūkstenīts, bet ir aicināti visi ņemt pašiem līdzi, ja ir. Jāņem līdzi lāpstiņas, jāņem līdzi cimdi, ja vajadzīgi. Protams, jāievēro tās distances no mājasaimniecībām jānāk ir. Tā kā aicinu visu to veikto, jo sniepūksteniši Ventspilī, kā mēs zinām, ir ļoti mīļi. Mēs nevaram rīkot talks, bet mēs varam aicināt cilvēks nākt no 1. līdz 6. aprīlim. Tā kā censties atnākt, iestādīt, tas ir ļoti, man liekas, ka mīļi ir. Es plānoju, ka man arī soka atbraukt, mēs arī centīsimies aiziet un iestādīt ir. Jā, es redzēju vakar, skatījos, ir daudzos sociālos, var redzēt jo, kā to darīt, kā lāpstiņu iedur, kā tur sadalīt tas niepūkstenīši, jo mēs jau zinām, mēs esam reņģāzā stādījuši, mēs esam sarkamojuši pļavās pretī, kas ir to bāgo, mēs esam stādījuši zirnavlaukums, nu, un tagad Jūrmalas parks, tur ir iezīmēta vieta, tur var redzēt, cik es paskatījos arī ar tādām figūram parādīts, kur tas ir, tā kā lūdzu laipinu aicināt Ventspilniekus. Baudīt šīs brīvdienas un kopā ar ģimeni, kopā ar bērniem izmantot šo iespēju. Protams, ka lieldienās ir šis laiks mums liek būt dažādākiem, orģinālākiem, ja tā var teikt. Tad pirmajās lieldienās, 4. aprīlī, Ventspils kultūras centra sociālo tīklu kontos Facebook un YouTube, ik viens sev vērtā laikā varēs izbaudīt garīgās mūzikas dziedājumu Kristus ir augšām cēlies. No dažādiem Ventspils dievnamiem ir Ventspils svētā krusta Romas katoļu baznīca, Ventspils Nikolai evenģēliska luteriskā baznīca un arī Ventspils baptistu draudzes baznīca. Muzicēs vokālais trio Ginta Rūse, Vanda Siliņa, Eduards Siliņš un koncertmeistere ir Ludmila Kamiševa. Tad atcerieties līdz 4. aprīlī kultūras centra šajos sociālo tīklu kontos. Varam noklausīties šo dziedājumu Kristus ir augšām cēlies. Šajās dienās ir daudz aktivitātes paredzēts. Ventspils tūrisma informācijas centrs informē, ka aicina piedalīties lieldienu pastaigā, oliņ, boliņ, ventiņ. Informācija pieejama visitventspils.com sadaļā, kur ir jaunumi. Tur ir izveidot pastāju karte, var iepazīties, aicināt apskatīt šos lieldienu svētku rotījumus un saskaitīt visas pilsētā izvietotās olas. Centušies esam pilsētā un es skaties ļoti skaisti, var apmeklēt, var apskatīties, kuri šies lieldienu dekorācijas ir. Izlīgs tās ir gan telpiskās olas lielajā laukumā, gan krāsainas olas daru līgzdās rātslaukumā. Kuldīgs ir liepkoku noformējums, tāpat lielā prospekta un brīvis ielas krustojumā kokā ir sakarināta tauriņa. Putnu dekorācijas un olas silueti ir arī pārvents centrā. Ļoti tāda aktīva vieta varētu būt, bet, no, kā es saku, mums ar to aktivitāti jābūt uzmanīgiem. Ģimenes, nu kā es teicu, ir Jūrmalas parkā, bet arī mums ir Ventspils piejūras brīvdabas muzejā. No 3. līdz 5. aprīlim, no 2010. līdz 16. ir aicināti baudīt svētku noskaņu. Apmeklētājiem tiks piedāvāts dažādas lieldienu aktivitātes, spēles, olu ripināšana, šūpošanās. Ja ar muzeja biļetes būs jāiegādājas muzeja un jāievēro šie noteiktie ierobežojumi, kas ir valstī.
Sporta pārvalde ir informējusi, ka viņi tāpat arī veņspaniekiem piedāvā šīs dienās būt aktīviem. Tas ir no 2. Līdz 5. aprīlim. Ir, tā pa gadiem mums ir nācis, kad mēs ir daudzās vietās pilsētas infrastruktūra veikt uzlabojumu un ir šūpols izlikts. Šūpols ir gan Reņķa dārzā, gan Jūrmalas parkā, Bērnu pilsētiņā, Bērnu parkā Fantāzija, Brīvdabas muzejā, sportspēju laukumos ir, kā mēs zinām, arī daudz jaukaļ māju pagalmos un tiek aicināti šīs brīvdienās no 2. Līdz 5. aprīlim individuāli vai vienu mājasainiecības ietvaros būt fiziski aktīviem. Un vai nu mēs ejam, vai nu mēs nūļojam, vai skrienam, vai braucam ar velo riteni. Apmeklēt šīs vietas, fotografēties, nofotografēties pēc viņa un fotografijas iesūtīt organizatoriem kalis.gubats.ventspils.lv vai WhatsAppā tur ir telefons ir un skaidrs, ka lūdzam tu izdarīt līdz 5. aprīļa 2020. Jo aktīvākie, kas gribēs sportot un soļot, nūjot, tos saņems balvas un balvas ir, kā man informēja organizatori, ir ļoti labas, tāds vērtīgs, Ventspils jaunākā grāmata, 700+30. Viss šīs ziņas, ko apmēr lasīja, skaties, ka arī portālā ir publicēts, ka ventspils.lv, tā ka var ventspilnieki arī iepazīties un aicināt šajās brīvdienās visiem būt aktīviem. Jo, kā mēs zinām, ir, vismaz es pats cenšos izšūpoties, jo tad nekož vasarā tie odi un viss kaut kas pārējais. Un arī viss klātesošos pašiem arī to, protams, darīt un skatīties, lai arī visi ēd olas ar sālu lietienās, jo tas, kas ēd olas bez sāls, tas viss vasara maros. Tā kā aicin šīs dienas pietiekoši garš, piekdien, sestdien, svētdien, pirmdien, būt aktīviem, atpūsties, baudīt laiku, ko var pavadīt kopā ar ģimeni, uzmanīgi skatīties, laika apstākļi nebija tie sliktākie tur, jāskatās, tā kā, nu, jā, es saku, nē, nebija tie sliktākie, nav tāda kā pagājuši sestdien, ka bija, kad tiešām, bet, nu, kā saka, nav slikta laika apstākļi, ir vienīgais slikta apģērbies, tā kā aicinu būt visiem aktīviem, baudīt šo atpūti, jo kopumā šis laiks uzliek tādu nospiedošu tā jūtu, sēdi it kā pie datoru, it kā tiecies ar cilvēkiem, it kā runā īstenībā, ne, viens sanāks un pēc otrs, viss tā, vakar atkal tur, visu laiku ievēro, ej veikalā, cilvēki nāka maskām, šobrīd, kad ir arī cepurs lakat īsti un nesaprotu, kas tas ir par cilvēku, jāsēcīt, tas kopā veidoja tādu, ka nu, ir, nav viegli, bet nu, kopā mums tas laiks ir jāpārvar. Mēs atgriežamies pie to, ka mēs veidojam iespēju vakcinēties un cenšamies veidot ventspilniekiem, lai ir iespēja aktīvi gan brīvdienās, gan pārējā laikā būt aktīviem, izkustēties, kaut ko attālumu satikties, pamāt vienam otram ar roku. Tā kā gribu novēlēt tiešām visiem priecīgas lieldienas, izšūpoties un ēst olas tikai ar sāli.